Uzņēmīgiem jauniešiem ideju netrūkst. Par to varēja pārliecināties nedēļas sākumā, kad savas biznesa idejas prezentēja jaunieši no Talsu novada Kolkas un Kandavas. Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra Talsu nodaļā 10 jaunieši apguva uzņēmējdarbības pamatus. SIA Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra valsts lauku tīkla aktivitāte atbalsts lauku jauniešiem uzņēmējdarbības veicināšanai bija pieejama bez maksas un tajā varēja iesaistīties interesenti no 18 līdz 40 gadu vecumam. Programmas laikā viņi ne tikai mācījās uzņēmējdarbības teoriju, bet arī katrs izstrādāja savu biznesa plānu. Pilnīgi visiem ir attīstījusies viņu biznesa ideja, un es esmu ļoti gandarīta par to, ka šodien prezentējot savus darbus, viņi gandrīz katrs kaut ko ir paņēmuši līdz no tā, ko viņi ir iemācījušies. Un, man liekas, arī jums klausoties, radās doma noteikti daudz reiz. Es gribu to produktu nopirkt, es iešu mājās arī izmēģināšu un noteikti izmantošu to pakalpojumu. Un tas ir tā pievienotā vērtība šādiem kursiem. Un tāpēc man ir prieks, ka jaunieši, klasot informāciju, atsaucas un, man liekas, ka viņi arī pilnīgi visi ir ieguvēji. Prezentāciju dienā bija iespēja iepazīties ar 10 idejām, kuras kursu dalībniekiem ne tikai bijušas jau pirms apmācībām, bet radušās no jauna mācību procesa laikā. Tika prezentētas tādas idejas kā zīdkoka ogu un tēju gatavošana, piekrastes zvejniecības attīstīšana, origami dekoru un rotaļlietu veidošana, dārza podu un dekoru veidošana no betona, kapu kopšanas pakalpojumu sniegšana, niedru pļaušana jumtu materiāla ieguvei, lina apģērbu šūšana, zivju kūpināšana, dizaina koka grīda seguma gatavošana un bērnu pasākumu organizēšana. Mana biznesa ideja ir radīt smukumpodus no betona materiāla jūsu mājai un jūsu dārzam, lai izskatītos tātad ļoti skaisti, vienkārši pievilcīgi un eleganti jūsu dārzs, un lai viņš būtu personalizēts. Tā kā tieši jums, jo otra poda tāda, tādu izgatavot nevar. Kapu kopšanā sevi ietvertu kapu kopiņu apkopšanu, palīdzēšanu tiem cilvēkiem, kas ir vientuļi, kam nav transporta, ar ko nokļūt līdz kapiņiem, kas varbūt grib apciemot savus tuviniekus kapos gadskārtu svētkos vai kapsvētkos un paši nevar nokļūt līdz kapiem un palīdzēt viņus tā kā gan transportēt, gan arī palīdzēt viņiem izdarīt tur darbiņu uz vietas, vai arī gadījumā, ja viņi paši nepiedalās šajā uzkopšanā, izdarīt to viņu vietā, saskaņojot ar viņiem viņu vēlmes, kas ir tas, ko viņi grib. Apmācības tiek rīkots jau 3. Gadu, un jau novembrī tām varēs pieteikties tie interesenti, kuri vēlas attīstīt vai uzsākt savu biznesu. Baiva Denberga, Terēze Matisoni, Talsu televīzija.